Āfrikā ir liels problēmas ar korupciju. Korupcijas formas tur pieņem samērā ekstrēmas formas un novad pie tā, ka Āfrika ir un paliek atpalikusi. Apģērbīgākie ļaudis bieži pamet savas dzimtās valstis un dodas kur citur, tā vietā, lai risinātu vietējās korupcijas problēmas. Universālas un jaunas metodes, inovatīvi koncepti un asa konfrontācija ar korupcijas radīto postu iezīmē PPJ ieteikto Āfrikas valstu politiku. Zemo IQ līmeni saistītā garīgā atpalīdzība PPJ redzējumā ir fundamentāla saknes problēma, kura ir saistīta ar lielu daudzumu citu problēmu. Vēsturiski skatoties, pārāk maigie apstākļi Āfrikā neradīja nepieciešamību IQ līmeņa kāpināšanai un, pa piemēru, matemātikas spēju attīstībai. Kamēr pasaules reģionos, kur ziemā nevar audzēt pārtiku un vajag kurināt, bija svarīgi izrēķināt, cik garas ir ziemas un cik ēdiena krājuma ziemai vajag sakrāt un kā tos iedalīt, tikmēr Āfrikā, izņemot tuksnešus un sausās savannas, cauru gadu ir lieliski laika apstākļi, lai kaut ko audzētu. Silto laika apstākļu dēļ bieži var iztikt ar primitīvām salmu būdiņām, un bagātīgā dzīvnieku pasaule nodrošināja, ka vienmēr ir ko medīt. Rietumu attīstīto medikamentu pieejamība gan ir iejaukusies tūkstošiem gadu ilgajā balansā starp Āfrikas cilvēkiem un dabu, jo mazākās mirstības dēļ cilvēku skaits sāka kāpt un pārsniegt dabas spējas priecēt ar veltēm. Pasaule un apstākļi Āfrikā strauji mainās, un tikt galā ar izaicinājumiem būs iespējams tikai cenšoties un optimāli izmantojot kontinenta garīgo potenciālu.